Arī šogad mums sagaida ļoti krāšņa un skaista tradīcija zāļu tirgus, kas notiks tepat Doma laukumā. Pastāst lūdzu Ieva, kāda ir plānotā kultūras programma un ko arī praktisku un skaistu apmeklētāji varēs iegādāties šajā tirciņā. Sākšu ar to, ka Līgo, jeb tautā saukt par Jāņiem, ir viena no vislatviskākajiem un populārākajiem svētkiem Latvijā. Un saskaņā ar senajām tradīcijām ļaudis pušķo mājas, sien sieru, brūvē alu un gadu īsākajā naktī līdz pat saulēktam pie uguns, kuriem dzied dziesmas un līksmo. Un ieskandinot šos skaistos svētkus, 19. jūnijā pašā Vecrīgas sirdī Doma laukumā jau 20. Gadu tiks rīkots Rīgas tradicionālais ielīgošanas pasākums zāļu tirgus. Zāļu tirgu būs iespējams iegādāties gan jāņu zāles, gan lietišķās mākslas meistaru darinājums, gan arī dažādus lauku gardumus. Zāļu tirgus gaisotni papildinās arī skatuve, kur būs plaša, tāda tautiska, tradicionāla kultūras programma. Būs gan bērnu vokāli ansambļi, gan tautas deja ansambļi. Piedalīsies arī profesionālais pūtai orķestris Rīga un pūtai orķestris Fanfara. Būs arī džēza vokālā grupa Assembly Singers un vīru kvartets Harmonija Rīgai. Un pašā noslēgumā visu cilvēks priecēs postfolkloras grupa Rikši, kas šobrīd ir guvis, kā saka, ļoti lielu popularitāti un atsaucību ar to, ka viņi ir ļoti dinamiski, līksmi un iederās šajā līgošanas pasākumā. Pasākums mums notiek visas dienas garumā. Jā, pasākums būs tikpat kā visu dienas garumā, no pašiem 9 rītā līdz pat 7 vakarā, ar mazu piebildīti, kad skatu darbosies no 10:00. Labi, tad atliek vēlēt, lai ir labs noskaņojums, priecīgs prāts, un tad jau saulīt arī būs spoži un tiekamies tirgu zāļu tirgu. Noteikti, un mīļi aicinu visus, gan rīdziniekus, gan pilsētas viesus un ārvalstu viesus, nākt pie mums, priecāties un ieskandināsim šos Līgo gaidīšanas svētkus visu kopā.